Paklausīsim, paklausīsim. Nu, jūs tātad visi ziniet, jā, paši jau, ka saimniecībā, ka jūs mājās dzīvojat, rodās dažādi atkritumi. Nu, pieņemsim, ka jūs veikalā nopērkat kaut kādu tur maizi vai kaut kādu vēl kaut ko tur desu. Saldējumu. Kaut vai saldējumu. Un tas saldējums ir papīriņā ietīts un tā desu ir plasmas maiziņā. Jā, un ir tā maize pat ir tajā pārtikas plēvē ietīta. Un, kad jūs to visu apēdiet, tad tas viss pārējais tagad paliek lietas. Nu, un labi, ja tas ir vienreiz, tad ir šitāda kaudzīte. Bet tas jau pa dienu viņa savācās jau šitāda. Un pēc nedēļas viņiem ir šitāda. Un pēc mēneša jau tā kā šitas te. Un pēc gada jau ir šitā te tā kaudze, jā. Un tad rodās jātājums, kur jūs viņu liksiet? Jā, bet tā miskaste, tad ir kādam ir jāizved, pareizi, jā? Un tāpēc ir cilvēki, kas nodarbojās, ir uzņēmumi, kas nodarbojas atkritumu savākšanu. Viņi tādus brauc pie jums, tur mēnesī reize vai divas, un jūsu miskaste ir savāta un iztīra. Un jūs atkal varat atkraut to visu tajā miskaste, jo, ja jūs tā nedarīsiet, tad jums visa sētmali būs pilna ar visiem tiem papīriem un plēvēm, un jūs beigās brīdīsiet līdz ceļiem. Pa visiem tiem atkritumiem, un tad rodās jautājums, kur te jums būs tīrība, kur te jums būs kārtība, un paši dzīvosieties atkritumos, un nebūs īsti labi, jā? Jā, tad ir cilvēki, kas nodarbojas tiem sadzīves atkritumiem, bet bez tiem vēl ir rūpnieciski atkritumi. Nu, tie, piemēram, kā šitādas eļļas, kā tādas riepas, nu, grums tiek piesārņota, iedomājieties, tur, kur, piemēram, ir preču dzelzceļa stacija. Tur tie vilcieni, ka brauc, viņiem mūžīgi pil eļļas ārā no tiem motoriem, remontē viņi viņas, jā, viņas lauka rokas ar lupatām, tās lupatas viņi met iekšā maisos, jā, un ar tā vārts, tā jūs savu sadzīves atkritumus, tā viņi tās lupatas met maisos, tā skaļās kā absorbenti, jā. Visas tās eļļas viņiem zemē notek, viņi savāca ar ekskavatoru, tur ir daudz tas viss, jā, kas viņiem pieticējas. Savāca ar ekskavatoru kaudzēs, ved visus pie mums, jo mēs esam tagad tie, kas savās tos bīstamos atkritumus. Kāpēc bīstami? Tas uzreiz nenozīmē, ka jums uzreiz jāmirst nost. Tā jau gluži ne. Bet bīstami viņi ir apkārtējai vidē. Ja, piemēram, jums ir dīķis, un tajā dīķis atrasties daudz, tas mazus, ar ko vai eļļas, ar ko viņi smērē tās mašīnas, tad tās visas dzīves nobeigsies. Nu?